Labvakar, dārgie telefona draugi! Pasaules kausa atlases cikla pirmā posma izšķirošā spēle pati kulminācija Latvija pret Angliju. Bet tur mums ne tuvu nebija labākā sastāva, nebija Nikara spēlētāji. Maksims Seņas pretizbrukuma Artjoms Koļesnikovs. Koļesnikovs un vārti! Artjoms Koļesnikovs! Otrajā spēles minūtē tieši gribēja teikt, ka viņš ir gūjis vārtus pret Angliju, ka viņš ir spēlējis visās sešās, nu jau sastarpējās spēlēs. Un tieši viņš arī gūst vārtu šoreiz jau no labā flanga iepriekš un gāja pa kreiso malu. Tā ir pretizbrukumā pa labu un lielisks sitiens vārta augšējā stūrī. Zarējām 8-0, tā kā diezgan viegli šo uzdevumu izpildījām. Un vēl bija laikam iepriekšējais cikls šajā ziņā ļoti izceļās. Tikmēr Anglija moments un netrāpa Medina. Jā, nu pāris reižu esam Medinu atstājuši pārāk brīvi. Labās sitienu pozīcijās, Medinam ir labs sitiens. Teiks visu spēlētājs, arī galotnē vēl divas vārdas guvām, tā kā arī tur ar stresu, ar grūtībām, bet tomēr savu uzdevumu izdarījām un teiksim, tāds kritiska brīža spēle nebija. Savukārt šeit ir Aigars Bondars. Medina ar pēdas iekšpusē papēdīt mēģināja skaistus vārdus gūt, un kārtas nav ielēdus vārdus. Divas spēles šajā turnīrā un viena pārbaudes spēle Igauniem. Uz pretbrukums 2-2 Jānis Pastars. Jānis Avanesovam, bet Igors netrāp. Un Igors Avanesovs tagad pie bumbas, meklē partnerus, Matīs Babris. Un varbūt arī Artur Šketovs grib un Matīs Babris sitiens. Varbūt Artur Šketovs arī vēlas nedaudz vairāk, lai komandu bumbu pakontrolē. Avanesovs bumba pārta, 3-2 pretbrukums var sanākt. Avanesovs šeit aptur, bet trāpa pa vārtu stabu, bet no sāna. Boles. Nu, kluba līmenī arī līdzīgi Angliem, tāpat nav pārāk labu sasniegumu. Tikmēr Angliem moments. Boles bloķē sitienu Koļesnikovs, ļoti labi nospēlē aizsardzībā. Pašaizliedzīgi mēs spēlējam aizsardzībā ne pirmo reizi. Tas priecē tiesnesis to pašu parādīja. Auts Latvijai, 5,5 minūtes, saka aizvadīts. Šī ir daudz labs sitiens no distances Matjušenko izpildījumā un Sims šo bumbu atvēra. Ja pirmā spēles ar Kipru Gibraltāru šajā dienā aizritēja ļoti ātri, bet tagad tur pakaus, tā ka varbūt arī tomēr neies. Laukumā un šeit vārtsargu nomainīja un ir 2-0! Romāns Roškovskis! Ļoti svarīgi vārti, Angļi pat nepaguva nomainīties. Gribēja uzmainīt piekto laukumu spēlētāju, bet rupi kļūdījās nomaiņa un Roškovskis bumbu atgūjis, raida to tukšos vārtos. Un ko šeit izdarīja Anglijas turpinis rīdētas viņa ar tiesnes? Pusmomentiņu, cerēju momentiņu, kaut kādu mēģinājumu, bet tādu reālu momentu nav bijis daudzoties. Varbūt šeit tāds būs sitiens un raida bumbu vārtos. Diemžēl 21,7 sekundes līdz turnīra beigām ielaižam pirmos vārtus. Tos ir guvis šķiet, ka Richards Vorts. 21,7 sekundes. Angliem uzreiz jau Volas tāpat ir aizsardzībā dodas vārtos. Otro vietā tabulā Babris. Skaisti, Babris bumbu pietur, sekundes deldē, Matīs Babris labi ar korpusu, joprojām Matīs Babris. Tagad gan bumba ar Angliem, jāgāž zemē, to arī dara Artjoms Koļesnikovs bez nekādām ceremonijām. Bumba jau pēc tam lido vārtos, bet Koļesnikovs šeit dabūs brīdinājumu, bet šeit viss pareizi. Koļesnikovam bija jāgāž zemē Vorts, pēdējās sekundes ieskrējās Richards Vorts un nedrīkstēja viņam dot iespēju. Un pēdējā šīs spēles izspēle. Redža, sitiens, bloķē to pat Medina, un Roškovskis gūs vēl vienus vārtus. Roškovskis panāk 3-1 šajā mačā, un ar to arī šis turnīrs ir galā. Latvijai otrā uzvara, pirmā vieta grupā 7. Reizi pēc kārtas, un 8. reizi pēc kārtas mēs spēlēsim pamatkārtā kvalifikācijā. Pasaules kausa nākamais posms gada beigās, oktobra beigās, brauksim mēs uz, kā pirmās vietas ieviešajā grupā, brauksim mēs uz Portugalu.